2. oktobrī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās uz deputāta vietu kandidēs ne tikai pieredzējuši politiķi, bet arī citu profesiju pārstāvi. Šoreiz Panorāma iepazīstinās ar kandidātiem, kuru darbs ikdienā saistīts ar sportu. Desmitajās Saeimas vēlēšanās kopumā startēs 13 partiju un partiju apvienības saraksti. No vairākiem sarakstiem uz deputātu krēslu tīko gan aktīvie sportisti, gan tie, kas savas profesionālās sportistu gaitas nesen beiguši. Arī šie kandidāti nebaidās no lielās atbildības un sēžot deputātu krēslā ir gatavi rūpēties par sporta attīstību. Nu, nebaidos gan, tāpēc, ka mūsu doma ir strādāt un vismaz mēģināt kaut ko izdarīt. Mēs visi ļoti labi saprotam, ka nekāda apvērsuma šeit pirmkārt nav jātaisa un viņš arī principā nevar sanākt, bet fakts kā tāds, ka jo vairāk būs cilvēki, kas gribēs strādāt vai valsts vai iedzīvotāju labā, ja, vismaz mudināt pārējos to darīt, es domāju, ka būs vēl labāk. Nē, man nav bail, jo es šobrīd strādāju gan kā funkcionārs, jo esmu Vingrošanas federācijas viceprezidents. Man ir savs klubs kopā ar Igoru Vihrovu, kur nodarbojas vairāk nekā 1000 Rīgas bērnu. Un esmu pats šobrīd aktīvs sportists, tāpēc arī saprotu sportistu problēmas. Kandidātu stāsti, kāpēc viņi ir iesaistījušies politikā, ir atšķirīgi. Saproņenko pierunājis Vingrošanas federācijas prezidents Guntis Rāvis. Piedāvājums ir bijis iesaistīties arī citā partijā, taču Jevgeņijs tam nav piekritis. Bijušo šķepmetēju Voldemāru Lūsu pierunāja dažādi sporta funkcionāri. Kandidātu sarakstos atkal var izlasīt dambretista Gunta Valnera vārdu. Es piekritu kandidētu vēlēšanās tikai tāpēc, ka mūsu Jūrmalas politiskā apvienība, mūsu zeme, iekļāvās sociāldemokrāta apvienībā tieši uz šīm vēlēšanām. Un sakarā to, ka es ļoti cienu mūsu zemes vadītāju Ilmāru Anšānu kungu, kas savā laikā atklāja arī to Jūrmalas. Jūrmalu Geitas lietu, tad būtībā es piekritu. Vairāk kā 2 gadus strādājot Vieglatlētikas savienībā, es redzu, ka mēs daudzas lietas nevaram panākt vienkārši strādājot Vieglatlētikas savienībā. Līdz ar to ir vajadzīgs meklēt pieeju, varbūt augstāk stāvošām amatpersonām. Pēc 9. Saeimas vēlēšanām deputāta amatus ieguva tādi pazīstami sportisti kā Ivans Klementjevs un Mihails Zemļinskis no Saskaņas centra, kā arī Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvis Viktors Ščerbatiks. 10. Saeimas vēlēšanas sarakstos atrodams peldātājs Romāns Miloslavskis, slēpotāja Liena Fimbauvera, hokejs Hārdijs Parādnieks, bobslējs Jānis Miņins un bijušais kārslēcējs Aleksandrs Obižājevs. Andris Auziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.